Pirmais, Latvijas zāles nav bezgalīgi dārgākas, īpaši tās, kas attiecas kompensējumiem medikamentiem. Mēs apmēram trešajā vietā no lētuma esam, un tie apgalvojumi, ka mums visi tik šausmīgi dārgs, dažreiz ir pārspīlēti. No ārsta viedokļa es esmu ļoti par lētākām zālēm, īpaši tām, ko izraksta ārsts, nevis tās, kuras reklamē Latvijas televīzija, Latvijas radio. Es braucu no rīta mašīnā, man visu laiku skan 4 dažādi paracetamola preparāti, un neviens nepasaka, ka tur ir paracetamols iekšā, saliekam visus kopā, akmi maspēja. Ir bezgalīgi daudz lietas, kuras mēs vienkārši mēģinām pārspīlēt, un katrā ziņā es esmu ļoti par lētākām zālēm, bet tām zālēm, kuras izrakstārts, kuras Latvijas valsts kompensē, un es ļoti gribētu lielāku un plašāku kompensējumu medikamentu sarakstu. Lai mēs varētu kompensēt medikamentus, mums vajag naudu. Latvijā budžets sastādās patiesībā, nerunāsim par sociālo apdrošināšanu, tas nav nodoklis. Tā apdrošināšana, visi pusi ir PVN, pusi ir vispārējā nodokļi, iedzīvotāji ieņēmumi, uzņēmumi ieņēmumi, akcīzes, dabas resursu, visi šie nodokļi kopā sastāda otru pusi. Galvenais mūsu resurss, no kā mēs uzturam medicīnu, izglītību, militāro dienestu vispārējo, ir pievienotās vērtības nodoklis. Es esmu pret pievienotās vērtības nodokļu raustīšanu kā lupa deķi un to, ka mums pievienotās vērtības nodokļu likums ir vairāk izņēmumi nekā konkrēti.